Labdien, man mīļie, esiet sveicināti. Ko ir pienācis laiks decembra tarot prognozēs? Skatāmies, ko mums ir sagatavojis decembris. Man tas ir mīļākais gada mēnesis, tāpēc, kad būs mani mīļākie svētki, Ziemassvētki. Vissiltākie, sirsnīgākie, skaistākie svētki priekš manis. Ceru, ka arī priekš jums. Tātad, nu ko? Sāksim un skatīsimies, ko mums ir sagatavojis decembris, kas mums ir jāziņa. Jā, tie ir vēstījumi no taro, no visuma, no informatīvā lauka. Tās ir zīmes, kuras ņemot vērā, mēs varam uzlabot savu dzīves kvalitāti, būt laimīgi, plaukstoši, pozitīvi. Jā? Dzīvot tādu dzīvi, kādu mēs vēlamies, tādu, uz kuru mēs tiecamies. Pirmā kārts uz decembri. Spēks. Astotais arkāns. Decembra mēnesis prasīs mūsu iekšējos resursus, mūsu iekšējo spēku. Tātad iespējams būs kaut kādi pārbaudījumi, kaut kādi notikumi, kas būs priekš tā, lai jūs apzināties un jūtat savu iekšējo spēku. Mēs esam daudz stiprāki, nekā mēs domājam. Un tikai sastopoties ar kaut kādām problēmām, ja, kaut kādu notikumu, kas mums nav komfortabls. Un izejotam cauri, mēs saprotam, wow, es tiku ar to galā. Ja? Man likās, ka es netikšu varbūt ar to galā, ka es nevarēšu to, bet es to izdarīju. Tāpēc ticība sev, savu iekšējā spēka apzināšanās, ja? Jo mūsu dvēseles spēks, viņš ir neierobežots. Tikai mūsu prāts liek mums barjeras un šķēršļus un saka, ko mēs varam un ko mēs nevaram. Patiesībā mēs varam visu. Ja? Tas ir tikai jāsajūt un jāsaprot. Lūk tā. Skaisti, jaudīgs mēnesis būs, to jau es redzu. Tas ir labi, būs interesanti. Nākamā kārta uz decembri. Mums ir 12. Arkāns pakārtēs. Kaut kāda situācija iespējams stāvēs uz pauzes. Vai nenotiks tā un tik ātri, cik, piemēram, mēs to vēlamies. Jā? Tātad varbūt kaut kāds projekts vai attiecībās varbūt kaut kāds pauzes moments iestāsies. Jā? Kad it kā ir jāapstājās, jāuzliek pauzi un jāpasēž vienatnē ar sevi. Pārdomājot, apdomājot esošo situāciju, kas notiek, ko es vēlos, ja? Kā es vēlos, lai šī situācija atrisinās, kas man šajā situācijā uztrauc. Ir ļoti svarīgi prast ar sev parunāt. Ir sevišķi tādos momentos, kad ir skumji, kad ir smagi. Ja? Un tad, parunājot ar sevi godīgi, uzdodot sev jautājumus un atbildot sev godīgi uz šiem jautājumiem, jūs jūtat šo te dziļo kontaktu ar sevi. Jā, tā ir viena no mīlestības izpausmēm pret sevi, kad mēs protam sev dzirdēt, kad mēs protam sev atbalstīt, un kad mēs protam sev iekšēji dot šo te padomu. Mēs nemeklējam to kaut kur ārpusē, lai kāds mums kaut ko pasaka, ko man darīt un tā tālāk. Mēs varam paši sev sniegt šīs atbildes. Mūsu dvēsele jau zin, kas ir labākais mums. Jā? Tāpēc lūk tā. Skatāmies tālāk. Nākamā kārts uz decembra mēnesi. Divi zobeni. Un atkal šeit runāsim par to, ka ir jāieklausās savās jūtās. Būs jāpieņem kaut kāds lēmums. Ja? Un šeit patiesībā neizdosies tik veiksmīgi pieņemt šo lēmumu, ja mēs vadīsimies tikai pēc domām, kas ir pareizi, kas ir nepareizi, labāk ir tā vai tā. Mēs nirstam sevi un uzdodam sev jautājumu. Pamēģināsim šobrīd, uztaisīsim tādu īsu tehniku. Tad uz brīdi aizveriet acis, veiciet dziļu ieelpu caur degunu, un lēnu izelpu. Šobrīd iedomājieties, kā jūs ienirstat savā sirds čakrā. Savienojieties ar savu sirdi,
savienojieties ar savu dvēseli. Ļoti labi. Un tagad padomājiet, kas ir tas jūsu dzīvē, kas jūs uztrauc? Kas ir tas, kas jūs uztrauc? Par ko jūs varbūt pārdzīvojat? Varbūt kaut kāds lēmums jums ir jāpieņem, un jūs nezināt, kāds lēmums. Kādu pieņemt lēmumu? Jā? Kas būs pareizāk? Un tagad uzdodiet sev iekšēju jautājumu. Kāds ir pareizākais lēmums priekš manis šobrīd? Un ieklausieties savās jūtās. Ko saka jūsu jūta? Lūk, tā mēs sākam kontaktu ar sevi. Tagad lēnām varat acis vērt vaļā. Un šādu tehniku, protams, mēs šobrīd to izdarījām ļoti ātri, jā, bet jūs to varat praktizēt katru dienu un pasēdēt ilgāk, protams, jā, jo atbildi var neatnākt uzreiz vienas minūtes laikā. Jūs varat pasēdēt 10, 15, 20 minūtes vienkārši iedomājieties, kā jūs skatāties savā dvēselē, kā jūs sev uzdodat jautājumus, kā jūs runājat ar sevi. Ja? Un saņemat arī atbildes no sevis. Tāpēc lūk, tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Dialogs ar sevi. Mīlošs, saprotošs, maigs dialogs ar sevi. Lūk. Tādā veidā arī mēs piepildamies ar iekšēju drošību, jo, kad mēs dzirdam sevi, mēs jūtamies drošībā. Mēs savu drošību stiprinam un nostiprinam. Jā, tas ir ļoti svarīgi. Dzirdēt savas jūtas un emocijas, tas ir svarīgākais arī pamatlikums, jebkurā psihoterapijā, terapijā. Jā. Tur balstamies tieši uz to, ko cilvēks jūt. Skatamies nākamo kārtu. Nākamā kārts mums ir mēness. Oh, redziet, tās abas ir baiļu kārtis. Tātad kaut kādas bailes, kaut kāda iekšēja nedrošības sajūta varbūt, jau kaut kādas dziļas emocijas. Ieskatamies sevi, ieskatamies, nu nebēgam prom no tā, kas mūs biedē. Pasēžam un parunājam ar sevi. Jā? Kāpēc es no tā baidos? Kas notiek? Kas ir sliktākais, kas var notikt? Ko es šobrīd varu mainīt? Kādu soli es šobrīd varu spērt, lai ietu uz šīs situācijas risinājumu? Jā, tad ieklausīties sevi, nebēgt prom, bet klausīties. Jūsu dvēselei ir ko teikt jums. Ir tikai jāmācās dzirdēt. Visi trauksmainie stāvokļi, panikas lēkmes, distonijas, depresijas, tas visas ir sekas, tikai sekas tam, ka cilvēks nav kontaktā ar savām jūtām. Viņa dvēseli klauvē, jā, caur simptomiem. Un cilvēks vienkārši aizver muti savai dvēselē, jā, un bēg prom. Līdz ar to šo problēmu mēs nevar atrisināt, tāpēc, kad viņa klauvēs, kamēr jūs viņā neieklausīsieties. Jums ir jāatver šīs durvis. Kas tur notiek? Kas tur klauvē man? Ja? Un ieraugot to, ielaižot iekšā pa šīm durvīm, mēs ieraugam, kas tas ir. Un mēs varam sākt ar to strādāt. Mēs varam sākt to izdzīvot. Mēs varam sākt iepazīties ar to. Jo iepazīstot savas dziļās bailes, savas sāpes, mēs iepazīstam sevi jaunā, dziļā līmenī. Un tā ir fantastiska pieredze, no kuras bēgt prom nevajag. Ja? Tāpēc lūk tā, redziet, nu, decembrī būs tiešām intensīvas enerģijas. Un jau tagad ķerieties klāt šim te dziļajam kontaktam ar sevi. Ja? Lai tomēr jūsu mēnesis būtu maksimāli labvēlīgs un mierīgs. Jo baiļu enerģijas līdīs ārā, jā, viņas peldēs pa virsu, un ar viņām vajag iepazīties. Nevajag viņas dzīt prom. Nevajag. Skatāmies nākamo kārti. Starp citu šeit es vēl varētu ieteikt ieviest savu jūtu dienas grāmatu.
ļoti labi arī rakstīt savas jūtas. Ja? Pirms miega, piemēram, rakstīt, ko es šobrīd jūtu, kas notiek manā dvēselē, par ko es domāju, kas man uztrauc, ko es vēlos, un tā tālāk. Iedomājieties, ka jūsu dienas grāmata ir jūsu labākā draudzene, un jūs viņai stāstat pilnīgi visu, kas ir jums uz sirds. Tas arī brīnišķīgs veids, kā sākt vērt vaļā savu sirdi. Ja? Lūk, skatāmies nākamo kārti. Ai, mīļie, kas notiek? 9 zobeni. Nu, tad šeit patiesībā var būt kaut kādi tiešām trauksmaini momenti. Momenti, kas cilvēku padara skumju, nogurdina depresīvu stāvokļi, bezmiegs. Raudulīgums. Kaut kāda bezizejas sajūta. Bet te ir labas ziņas. To visu ir radījuši cilvēku domas. Ja? Un ja mēs mācāmies ieklausīties savās jūtās, ja mēs to katru dienu iekšēji sevi izdzīvojam vai izrakstam uz papīra, mēs sevi tīram, mēs sevi dziedinam. Tāpēc šādas depresijas nemaz nebūs. Depresija ir tad, kad dvēselē durvis ir cieta. Ja? Cilvēks ir aizvēries. Totāli. Lūk, tāpēc, lai to nepieļautu, redziet, cik forši taro mūs jau brīdina, lai mēs laicīgi sagatavojamies. Klausīties sevi. Strādāt ar sevi. Saprast, ka es esmu tas cilvēks, kas pats nosaka to, kā dzīvi dzīvot. Ko just. Jā, un ļaujiet arī sev paraudāt un ļaujiet sev paskumt momentos, kad tas ir nepieciešams, bet nevajag to pārāk ievilkt. Dzīve ir pārāk īsa, lai viņu pavadītu tikai kaut kādās skumjās un pārdzīvojumos. Jā. Un vēl devītnieki taro kāvā vienmēr norāda uz kaut kādu kulmināciju un jau tošanos noslēgumam. Tāpēc kaut kādām lielām bailēm, pārdzīvojumiem, ciešanām pienāk gals. Jūs jau esat pavisam tuvu. Kaut kādas situācijas risinājumam. Situācija, kas jūs uztrauc, to es noslēgumam. Tāpēc noslēgsim to skaisti. Ja? Skaisti noslēgsim. Izmantojot šo situāciju kā savu iespēju izaugt. Kļūt vēl stiprākam. Ja? Nevelti mums izkrita spēka kārts. Tas ir tas resurs, kas palīdzēs tikt ar visu galā. Bezgalīgais dvēseles spēks. Un tad viss arī veiksmīgi atrisināsies. Nu un skatāmies vēl vienu kārti. Gribas jau kaut ko tādu gaišu saulēnu un pozitīvu. Gribas. Tā jau nu parādiet. Decembris. Pēdējais gada mēnesis. Aha! Monētu bruņinieks. Finansiāli labs mēnesis. Tiešām! Ja pat kāds pārdzīvo par finansēm, ka kaut kas nepietiks, būs par maz un tā tālāk, kur lai vairāk nopelna vai kā lai vairāk nopelna, pietiks. Visam pietiks, domājiet tikai par to, kā augt. Ja? Meklējiet jaunas iespējas, paplašiniet savu naudas kanālu, savu pieņemšanas kanālu, ja, jo mums dzīvē ir tik daudz, cik mēs esam atļāvuši sev. Ne vairāk, ne mazāk. Ja? Un ja mēs gribam vairāk no dzīves ņemt, tad mums ir jāprot ņemt. Mums ir jājūt tas, ka jā, es esmu tā vērts. Es gribu dzīvot tā un tā. Es to ielaižu savā dzīvē. Tas ir kā muskulis. Pieņemšana ir kā muskulis. Viņš ir jātrenē. Ja? Tāpēc trenējiet. Domājiet. Plaukstošas domas, bagātīgas domas, ja? Un obligāti, pēdējais gada mēnesis. Mēs gatavojamies nākamajam gadam, tas būs pūķa gads. Viņš būs ļoti intensīvs, ļoti neparedzams, tur būs jābūt ļoti elastīgiem. Ja? Elastīgiem, tiešām, un jāpielāgojas dažādākajām situācijām, tāpēc lai jums, nākamais gads būtu maksimāli pozitīvs un veiksmīgs. Jums ir jāzina, ko jūs vēlaties tajā gadā sasniegt. Kā jūs vēlaties dzīvot partnerattiecībās, kādas attiecības, finanses, darbs, karjera, veselība, āriena. Ko jūs vēlaties tajā gadā sasniegt? Kāda ir jūsu pietura, nākamā pietura? Priekš tā ir jātais vēlmju karta.
obligāti. Jūs varat iegādāties manas veidoto vēlmju karti. Es ļoti iesaku. Vai arī jūs varat patstāvīgi paši taisīt. Galvenais, lai jūs viņu taisat pareizi. Lai viss ir ļoti skaidrs, saprotams, un lai tur ir ļoti daudz ieliktu emociju. Tāpēc, kad manā vēlmju kartas video uz 2024. Gadu, es pastiprinātu uzmanību tieši pievērst iekšējiem stāvoklim. Tas ir tas, ko es iemācījos šī gada laikā. Ja? Un tāpēc tas ir ļoti svarīgi. Tas stāvoklis, ko mēs jūtam, ne tikai tas, ko mēs domājam un gribam, bet tas, ko mēs iekšēji gribam. Mums ir jājūt savu dvēseli. Ja? Tāpēc lūk, finansiāli tiešām labs mēnesis, tāpēc ne par ko satraukties nevajag. Lūk, mīļā, nu tātad šāda decembra prognoze, principā viss, ar visu mēs tiksim galā, spēks ir ar mums. Spēks ir ar mums, tas ir mūsu lielākais resurss, ja? Un ar visu tiksim galā. Galvenais, nebēgt no savām emocijām, nebēgt no savām bailēm, iepazīties ar viņām, parunāt ar viņām, iepazīties ar sevi dziļākajā līmenī, mācīties mīlēt sevi, protams. Jā, tas ir pats svarīgākais, ne tikai decembrī, bet katru dienu un visas dzīves garumā. Tāpēc asarām pienāks gals. Ja jūs to gribēsiet, jā, tad tas arī notiks. Lūk, iegādāties vēlmju karta, tad var zem šī video būs saitīte. Un vēl es gribu pateikt, ka man jaunajā gadā, 2024. Gada 17. Janvārī, startē jaunais taro kurss. Kur jūs varēsiet iemācīties taro kārtis, taisīt dažādus salikumus. Kārts būs kā jūsu pavadonis, mērķa sasniegšanā, attiecību veidošanā. Ja? Tas būs jūsu personīgais psihologs, ar kur jūs varēsiet katru dienu runāt, kad iemācīsieties viņas traktēt un taisīt salikumus. Tāpēc, ja jūs vēlaties pieteikties apmācībām, mācīties pie manis 3 mēnešus, katru trešdienu Zoomā no 10. līdz 12. Jā, būs arī ieraksti, protams, piesakties. Pieteikšanās arī būs zem šī video. Bet es, mīļie, jums novēlu nu, tiešām superīgu, nu, skaistu decembri. Nosveniet skaisti Ziemassvētkus, sagaidiet jauno gadu. Jā. Lai decembris ir silts, omulīgs, lai ir daudz mīlestības, uzplaukuma un... Protams, ka mīlestības pret sevi. Es jūs mīlu un apskauju un obligāti parakstieties uz Astartes kanālu, spiediet like, komentējiet, ja jums patika šīs video. Tiekamies pavisam drīz jaunajos video. Atā!